Express Cafe 31 piedāvā ļoti plašu klāstu. Mēs piedāvājam kā cūgaļu, tā vistu, tā pīli, jērgaļas, ēdienus. Mēs arī piedāvājam ēdienus, kas ir domāti veģetāriešiem. Tāpat Express Cafe ir divas letes, kas piedāvā iespēju pašam izvēlēties un salikt, sakombinēt to ēdienu daudzumu. Otrā pusē atkal ir tā, kad klientiem pašiem uzliek. Un ir arī, protams, deserti. Katru dienu ir klāstā vismaz 9 vai 10 veidi svaigie salāti. To mēs piedāvājam pie letes, kur var cilvēki paši apkalpoties. Viņi var uzlikt tādu daudzumu, kādu viņi var apēst, kādu viņi uzskata par vajadzīgu. Porcijas iet uz svaru. Tāpat arī ar bērniem. Viņi uzliek mazu gabaliņu gaļiņu, mazu makaronu gabaliņu, ja, un viņi ļoti pēduši. Vienais mēnesī mēs piedāvājam atvest uzbeku plovu ar jēru gaļu, viss kā nākās uz dzīves uguns. Un tādī pat laikā mēs viņus arī piedāvājam uz banketiem. Es uzskatu, mūsu klienti ir ļoti gudri cilvēki, jo tu ēdi produktus, kas tev, kas ir tikko kā vesti, svaigi, viņi labāk pārstrādājās, līdz ar to, cilvēks ir aktīvāks, cilvēks var nodoties darbam. Zemnieki katru dienu ved svaigus produktus. Express Cafe var ne tikai apkalpot pie letes, ja, bet arī var uzorganizēt dienas laikā biznesa pusdienas. Piedāvājam arī vakaros banketes, kur ir, var piedāvāt ar pašapkalpošanās, var piedāvāt, kad ir klātie galdi. Ja ir pašapkalpošanās, tad mēs varam piedāvāt līdz 150 cilvēkiem. Ja ir pie galdiem klāt, tad ir 50 līdz 90. Mēs piedāvājam arī dzīvo mūziku, ja cilvēkiem interesē. Gribat nobaldīt kvalitatīvu ēdienu par labām cenām, tad gaidam jūs Express Cafe 31, Cēsu ielā 31.